Čau, svētdienā. Šodien ir hospitāla ielas svētki. Arī mēs iesim. Lielākais puika jau aizgāja ar tēti. Es gāju, ka maziņais pamodīsies, un tad arī mēs iziesim paskatīties, kas tur interesants notiek. Hospitāla ielas svētki notiek jau, man liekas, 4. Gadu, varbūt 5. Nemācēšu precīzi pateikt. Un, jā, šajos svētkos vienmēr ir ļoti interesanti, ir dažādas atrakcijas, viss, kas interesants bērniem, arī pieaugušajiem, tirdziņš un var visu ko interesantu nopirkt. Un, arī koncerts vakarā ir. Tā kā iziesim paskatīties. Kādreiz mēs ar citu dzīvojam uz hospitāļu ielas, tad mēs bijām ritīgi lēpni, ka mums ir savas ielas svētki. Tā kā jā, tad eju aprunāties ar maziņu un dzirdēju, ka viņš pamodās un dosimies ielās. Pirmdienas man ir brīvas, es speciāli neieliku sev darbu, tā kā baigi vispār labi sajūta pēc brīvdienām, kad ir vēl brīvdienas. Es atkal, ko es daru, es atkal ēdu brokastis, var jums parādīt, kas tad man šeit būs. Ēdīšu auzu pārslu putru ar banāniem, vīnogām, čija sēklas un tur iekšā. Man vēl ir rieksti, rozīnas, sēkliņas, visādas ievārītas iekšā putrā. Un pašu putru vārīju piena spēkā. Un kafija. Man vispār šodien nāks meitene uz individuālu nodarbību. Es aizmirsu pateikt, ka tev arī ir zemesrieksts viests klāt, jā. To jūs visi redzējāt manā putrā. Es man baigi garšīgi. Jā, man šodien ir pieteikusies viena meitene uz individuālu tā kā konsultāciju par make-up. Viens ir, jā, protams, tas, ko es rādu uz savas sejas, bet šī meitene izrādīja vēlmi, ka viņa ir pamēģināt uz savas sejas, un mēs nevaru visu izstāstīt un parādīt, un es arī ar ļoti lielu prieku to darīšu. Es esmu saņēmusi jau vairākas vēstules no meitenēm Instagramā, ka ir vēlme tā kā nākt pie mans uz privātām konsultācijām.
Un es sāku apsvērt tādu domu, ka es varbūt varētu sākt ko tādu darīt. Varat rakstīt apakšā komentāros, vai jūs varbūt vēlētos tādas konsultācijas, un tad, ja atsaucība būs liela, tad, tad iespējams es to sākšu praktizēt, būs varbūt jā, kaut kādas kaut kādu paziņojumu noteikti Instagramā vairāk, un tā kā droši rakstiet, droši piesakaties. Tas varētu būt kaut kas tāds, jā, ko es labprāt darītu. Tādas individuālās make-upa nodarbības, kā tad pareizi būtu jākrāsojās. Un tā, hospitāļa ielas svētkos, tur satikām ļoti daudz pazīstamus. Bērni satika visi gadījis pusi no savām grupām, bērnās grupiņām. Šodien vajadzētu arī kaut kādu vingrošanu, kaut ko darīt aktīvu. Vakar tika ēsts ne tas veselīgākais ēdiens. Un doma ir, varētu iet paskriet. Paskriet. Vai pavingrot mājās. Aizmirstu kanēlu. Bez kanēļa mana. Maz, kas dzīve notiek. Man ļoti garšo kanēlas visur viņu cenšos, kur vien iespējams likt klāt. Kanēlas ir baigi labā vieta. Es īstenībā ļoti izbaudu šos rītus, kad bērni ir dārziņā, kad es varu būt mājās viena un klausīties kā tikšķ pulkstenis. Un dzirdēt to, kā viņš tikšķi mierā un klusumā. Un vismā patīk būt vienai. Es pēc būtības esmu tāda viena pata. Es zinu cilvēkus daudz, kuri vajag vienmēr to otru cilvēku blakus. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Protams, man arī tā ir, bet... Es arī ļoti izbaudu brīžus vienatnē. Tad es varu būt ar sevi, ar savām domām. Man ļoti, ļoti, ļoti labi ir ar sevi. Starp citu, izlietoju šorīt šādus te vitamīnus, kur ir matiem. Vairāk laikam matu augšanai, neatceros par nagiem, šādi te vitamīni. Un tos atsūtīja klipšop man izmēģināt kaut kādu laiciņu atpakaļ. Un jā, priekšā bija tādi saldi, mīksti, rozā gumijas lācīši. Un, protams, grūti kaut ko pateikt pēc vienas šāda te klipa, ko, manuprāt, tas pietika mēnesim. Vai kaut kas baigi ir mainījies. Lācīši bija garšīgi, man mazie visu laiku. Dīca, kad ieraudzīja... Kad es lietoju tos lācīšu sēdu, tad mazie jau bija klāts uzreiz. Bet jā, šitas ceļos pie tukšajiem trauciņiem. Un tad sastāvā ir folijas skābi, vitamīns C un vēl tur gara liste. Bet nu, katrā ziņā iepakojums un paši lācīši ļoti labi izskatījās. Mušas. Jums arī mājās ir rudenī mušas šausmas. Es ar viņām netiek galā. No.
Jā, ir labi. Visi mēpras beigās, kad jūs kāsot to slumulīti un tad pārējot to tušīnu. Višķiņ, es nekā var prasāsot tev tādu precīzāku, ko var. Bet šī te, viņš ir reiz daudz, ko dzirdz vienkārši, ka tāda taisnāka līnija, viņš ir pavāk šeit. Sākumā? Jā, šī tu sākumā. Tā, mēs esam pabeiguši mūsu, cik mēs stundas esam darbojušos no vienotiem. No 11. Kaut kāds 3, nē, 2,5 stundas. Man bija ritīgi pašs laiks kopā ar Sanitu. Bija ļoti, ļoti patīkami iepazīties ar pašu savu sekotāju. Kā tu patjūties, kas tev vairāk patīk pašai? Ko tu uzzināji varbūt tādu, kas tev, ko tu nezināji iepriekš? Nu, īstībā ļoti daudz lietu, sākot no paša sākuma, bet, man liekas, visvairāk, laikam, tā konkurēšanas lieta, kas, nu, tā kā dod tik ļoti lielu efektu, maza lieta, bet ļoti lielu efektu. O, tas pārsteidzošākais. Jā, īstībā tā arī ir. Konkurēšana ļoti, ļoti, ļoti svarīga. Tā kā, paldies, kā atnāci, un meitenes noteikti iesakaties, ja jums ir interese, rakstiet man privātās ziņas. Iespējams, ka es sākušu jau vairāk kaut ko tā darīt, pasniegt privātās make-up meistarklases, tā varētu saukt. Labi, tad tikamies vēlāk. Čau! Klāt ir pienācis jau pusdienlaiks, es jums tūlīt parādīšu, ko es ēdīšu. Tātad šeit man ir zaļie salāti. Zaļie salāti, tomāts, sarkanais sīpols, avokādo. Tad ir šis te baltais ir trikātas sniega bumbas un pārlieta ir balzamiko saldskābā mērcīte ar grauzdētām sēkliņām. Būs baigi labi. Ir arī sienmaizīt. Man ir jāēd uz pastu. Man ir atnākusi ierakstīt vēstuli, bet es pieņemu, ka tās ir zobu balinošās plāksnītes, ko es gaidu no ebay. Bet ir viena lieta tāda, ka es saplēšu to papīru nejauši. To, ko viņi atsūta. Mazos gabaliņos. Un dabūju rakāties pa miskasti, meklēt to kodu, tur svarīgs ir tas cipar kods, jo bez tā neko nevar dabūt. Un tad šodien es iešu ar visiem tiem saviem mazajiem gabaliņiem uz pastu, un es ceru, ka varēs tikt galā, bet nu smieklīgi es nobēršu mazos gabaliņus un teikšu, man ir sūtījums pienācis. Liekam kopā puzlīti. Tā kā tā. Vai vēl kaut tam ir gadījies šitā te? Netīšām saplēst. Pasta uzaicinājumu. Man tā gadījies pirmo reizi. Jei, dabūju savu sūtījumu. Viskārtībā. Sūtījums dabūts. Man liekas, jā, tās ir zobu balinošās plāksnīgs. Ņemu šķēres un taisam vaļā. Pastīte drusku sadeformēsies, bet tas nekas, tas nekaitē plāksnītēm. Es pasūtīju 8 plāksnītes, 4 augšējiem zobiem, 4 apakšējiem. Tur pietiks ļoti ilgam laikam. Es
jau sen balinu zubus ar šādām te krestu plāksnītēm. Jau vairākus gadus man bēl tagad samaloties, cik ilgi jau tas ir, bet tas ir jau diezgan. Un jā, man ļoti, ļoti patīk. Efekts ir ļoti izteikts. Esmu saņēmis daudz jautājumus, daudz komplimentus par to, cik man ir balti zobi. Tātad šīs te plāksnītes ir mans vislielākais favorīts zobu balināšanā. Plāksnītes ir dažādas, ir ar īsāku laiku, kas ir jātur ar garāku. Es parasti sūtu tās, kuras ir jātur vienu stundu. Tad efekts ir vislabākais. Tūlīt attaisīšu un parādīšu jums tuvāk kādas izstās plāksnītes. Arī Latvijā ir iespēja pasūtīt krestu produktus, bet cik es esmu mēģinājis sazināties ar pārstāvjiem, man nekad veiksmīgi tas nav sanācis. Tādēļ es sūtu no eBay, un manuprāt, no eBay sanāk sūtīt arī lētākās naudas. Tad tur līdz vienmēr nāk instrukcija, šeit viss ir aprakstīts par produktiem, un iekšā iepakojumā man ir tātad četri šādi te iepakojumi, un katrā iekšā ir divas balinošās plāksnītes. Viena ir augšējiem zobiem, viena apakšējiem. Var dalīt, var visus lietot augšējiem zobiem. Jātur vienu stundu. Man ļoti patīk rezultāts. Tiešām zobi ir manām baltāk. Efekts turas apmēram no viena šāda te iepakojuma. Nu, kaut kādus 3 mēnešus. Tā kā, nu, vismaz gadam ļoti izdevīgi pasūtīt. Un cena šīm te 4 plāksnītēm ir 16 eiro un free shipping. Tā kā ritīgi superīgs un izdevīgs piedāvājums. Nu tā, ko lai vēl jums pastāst, pulkstens ir 5:20, bērni jāizņem ir līdz 6:30, kaut kur apmēram tā, man vēl jāpaņem uz vienu mazu meitenīti, draudzenes meitiņa no dārziņa, un jā, īstenā varētu iet paskriet kaut kādus 40 minūtītes, laiks vēl ir. Ai, es aizmirsu jums parādīt vienu lietu vēl, ko es nopirku, pat saņem uz pastu. Es biju iegājusi vienā tādā mazā veikaliņā mums uz Kazaru ielas, tur ir 101 lieta mājai. Nu, veikaliņš galīgi tāds, nevarētu teikt, necils, bet nu, pilns ar visādiem sīkumiem. Un tur reizēm es atrodu šo un to, tādas varētu teikt pērles. Viena pērle, tu līdz jums parādīšu, ko es tur atradu vienreiz. Ai, viņa netīra man. Viena no pērlēm ir šāda te krūzīte, ļoti skaista, izskatās jā kā metā, bet tā ir tā kā keramikas krūzīte, un tur virsū ir tādi punktiņi, un ļoti, ļoti smuki izskatās, manuprāt, kaut kādu 50 centi viņi toreiz maksāja vai eiro, nu ļoti, ļoti lēti, un krūzīte ir ļoti mīlīga. Un šodien es tur ieraudzīju šādu te trauciņu, nespēju atkal atteikties, man vājība arī ir trauki, un tieši šāds trauciņš arī man bija vajadzīgs, jo ļoti bieži ir tā, ka paliek kaut kāds pusgriezts citrons vai avokādo vai sīpols, un tieši šodien tā bija, taisot pusdienas man palika pāri sīpols, un īsti nebija, kur to ielikt, mazās mušiņas vienmēr ir klāt, kad tas paliek tā kā uz pusi pārgriezts un pieejams. Tad es ritīgi nopriecājos, ka es ieraudzīšu šo trauciņu, tad varēšu to tūlīt arī izmantot. Jā, tūlīt atpakošu to vaļā. Ceru, ka izdosies ar vienu roku. Es vismaz nekur tādus trauciņus iepriekš neesmu redzējusi. Nāc ārā. Šāds te uz kājiņas un vāciņš nāk šādi te virsū. Manuprāt, ļoti, ļoti, ļoti skaisti izskatās, un tur jā, tad var glabāt kādu citronu, avokādo, un man šeit redz, kur ir sīpols, kurš man šodien palika pāri. Tad nu salikšu to šeit, lai būtu šādi. Un ideāli liekam virsū vāciņu un liekam to šeit. Nu super, super izskatās un sīpols ir drošībā. Labrīt visiem. Dienas skrienta, rīts te vakars.
Atkal brokastis, atkal ēnīši. Man brokastīs būs banāna maizītis ar zemesriekšu sviestu, banānu, upenēm no mammas dārza. Kaut kas tur nopilēja. Un, protams, kafija. Kafija vienmēr. Bērni ir dārziņā, es klausos zoopastu, man patīk no rīta klausīties zoopastu. Tātad šodien plāniņš ir aiziet uz sporta zāli. Pulksteni 12. Ir treniņš ļoti, ļoti foršs kolonas naiga zālē, galerijā centrs saucās LIT. Tas ir šogad jaunums, ļoti, ļoti, ļoti foršs treniņš uz līdzsvaru un spēku. Un pēc tam es iešu taisīt liftingu skropstā. Es jau sen esmu gribējis izmēģināt šo procedūru. Un vienkārši sapratu, ka šodien tas ir jāizdara. Man šodien brīvdiena. Un arī viens laiks bija brīvs tajā salonā, kur es pieteicos. Salonu es izvēlos pilnīgi nejauši. Izlasīju vienkārši vienu rakstu uz skaistumu pasauli vai sievietes pasauli. Sievietes pasauli šajā te tā kā slejā un tur bija ieteikt viena meistrīte, kura taisa šo te skropstu liftingu. Sen arī bija pieņemam 40 eiro, citur bija dārgāk, es skatījos. Un tad redzēsim, kāds būs rezultāts. Man ir arī labais skatījums, viņam kājas grozās, kā vien gribas. Tas ir tik superīgs viņu izlocīt uz visām pusēm ļoti ērti. Es viņu nopirku ēpējā par kaut kādiem 3 eiro, bet man gribētos, lai man vairāk galvu var redzēt. Šitā. Šitā. Nu ko? Priekā. Ir labi. YouTube skan, man patīk YouTube. Esmu prādīšu vienu no smuku sveču. Kādus nopirku rimītī. Es esmu sveču vislielākā fane. Radios, kā mēs mūtu. Jā, un es ieraudzīju šādu skaistu sveciņu, kas ir tā kā visi kopā ar kājiņu. Viss ir no vaska, bet bija cits nosaukums vispār tam šim tam materiālam. Varbūt šeit ir rakstīts Ventspilī ražotas stearīna svecs. Šī ir stearīna. Un es pieņemu, ka tas varbūt ir kaut kas nekaitīgs, bet man patika vizuāli, kā izskatās ļoti skaisti un eleganti, manuprāt, tas kaut kādu viesu vakariņu vai pusdienu galda, tādas divas svecītes pa vidu ļoti labi izskatās. Bija vēl palēks nopirkt priekš vānas istabas un balta, arī ļoti smuga, bet man šeit virtuvē likās, ka ļoti labi šī maigrozā izskatās. Un jā, gribēju jums parādīt, kāds atradums ir veiklā Rimī. Cena bija 2 eiro ar kaut ko, manuprāt, 2,49 ar atlaidi. Bet, nu jā, skaista. Ādri, gribu. Nokrāsot uz acis pirms treniņa. Paturēšu 10 minūtes un būs smukas uz acis.
Starp citu, lietoju es tā krāsu no draugām ļoti, ļoti patīk melnā krāsā. Nu tā, uzacis arī būs. Un jā, jāiet taisīties uz treniņu. Uz treniņu sataisīšu sev līdz šādu izotonisko dzērienu. Tas jālieto tieši treniņa laikā. Tātad, ko tas dod? Tur ir 13 vitamīni, 4 minerāla vielas, aminoskābes, tātad, nu, tā kā uzturbagātinātājs. Un tas palīdz arī tā kā atjaunoties ķermenim. Un jā, tātad šādu te es sataisīšu līdz savā hantelītes pudelītē, ko es ņemu līdz parasti uz treniņu. Soma sakārtot. Vakar biju uz to skropstu liftingu, nesanāca man tur uzfilmēt neko, nu, pat cik arī pirmo reizi es biju, tad arī es tur necentos baigi neko filmēt, bet es esmu tādā sajūsmā. Tā ir procedūra, ko es noteikti veikšu arī turpmāk. Tad skropstu liftings tā nav nekāda ķīmija, skropstas netiek bojātas. Tie nav skropstu ilgviļņi, bet īsāk sakot, skropstas tiek piepildītas ar keratīnu, ar vitamīniem. Tās kļūst nedaudz garākas, biezākas, kuplākas, tās tiek atliektas. Šis atliekums turas kādus 2 mēnešus, kamēr atkal skropstiņas nomainās. Skropstas tiek nokrāsotas arī ar krāsu, kādā tu vēlies, vai melnu, vai brūnu, vai pelēka. Un efekts vienkārši ir wow. Skropstas, nu, tā vienīgais tāds varbūt diskomforts, ka skropstas nedrīkst slapināt 24 stundas pēc procedūras. Man, jā, tātad skropstas vakar taisīja ap 3 pa dienu uztaisīt, tad šodien ap 3-4 es varu tās slapināt, tās ir jāizskalo arī pēc procedūras, tātad pēc šiem 24 stundām un tad ir tas vislabākais rezultāts, jo pēc procedūras keratīns nedaudz tās tā kā salipina. Es jums tagad varu parādīt nedaudz tuvāk. Uztaisīsim fokusu. Tātad šīs ir, jā, manas dabīgās skropstas. Man patīk tā to atliekums, kāds tas ir šobrīd. Efekts, manuprāt, ir ļoti, ļoti dabisks, kas man arī tiešām ļoti apmierina, un tas ir tas, ko es ritīgi vēlējos, ka var iet ārā bez make-upa, un efekts tiešām ir pamanāms. Es esmu ļoti, ļoti apmierināta, un es noteikti atstāšu kontaktus un visu informāciju, kā var arī pierakstīties pie šīs meistarītes. Man ļoti apmierinās salons, meistars, zinoša, cena ļoti pieņemama, procedūra maksāja 40 eiro, vietas ir arī citas, kur ir dārgāk, un ir jāuzmanās arī no viltus meistariem, kas saka, ka tas strādā ar profesionālu materiālu, bet izrādās materiāls ir lēts, pasūtīts no Ķīnas, un
Tā kā, nu jā, tur ir jāuzmanās. Man tiešām ar pirmo reizi izdevās sameklēt ļoti labu meistaru. Un es noteikti arī turpmāk ar to dalīšos, ja jums, protams, tas interesē. Bet efekts tiešām ir wow. Es gaidu, kad es varēšu tās uzkrāsot ar skropstu tušu, tad tas būs vēl pamanāmāks, vēl efektīgāks un noteikti dalīšos ar jums. Un jā, starp citu vakar es izbalināju zobus ar kresta plāksnītēm, kas man atnāca pa pastu, ko jūs arī redzējāt, un manuprāt, baigi labais rezultāts. Zobi tiešām ir bomba. Balti. Man ir vēl jāpēda ātri un jāskrien uz darbu. Es gribu iet ar kājām uz darbu. Man darbiņš ir netā no bērnu pasaules un no manas mājas. Tas ir apmēram kādas, pusstundiņu varbūt, ko iet ar kājām. Tā kā tas ir ar tāds variants, kā izkustēties, iziet no mājas laicīgāk. Un es uzlikšu arī programmiņu. Man interesē, cik kalorijas es varu sadedzināt no savas mājas līdz darbam. Tā kā tiekamies! Paskatieties, kādas tur iekšā ir lielas ūdas. Un šitās ten ir viens no mīļākajām pārsmiņām. Super. Tā. Papildināšu ar banānu. Upenes saldētas. Šis man ļoti iepriecina 0% tauku. Zemšnieks sviests, ēlā veikā superīgs. Tur nav klāt vai cukurs. Pilnīgi dabisks, bez nekādiem sliktajiem piemaisījumiem, bez nekādām palmu eļļām. Mans arī favorīta krēmiņš. Tā. Medus saldumiņam drusku. Tik garšīgi. Vēl man patīk piebērt klāt linsēklas. Un nedaudz čijā sēkliņas. Un mans mīļais kanēlītis. Veselīgs un garšīgs brokasts gatavs. Eju ar kājām uz darbiņu. Gribu izveidināt, cik es saldēju kalorijas ejot. Jācer tikai, ka nesāk flīt, tad gan būs jālaic tramvajā, jo man nav lietas ar flīt. Zaudētas ir 219 kalorijas. Nu, superīgi. Atpakaļ vēl jāiet ar kājām. Un tad jau būs labs cipariņš. 400 kalorijas vienkārši ar staigāšanu pa dienu. Forši. Un brokastīs šodien ir tomāti ar mocarellu un balsamiko mecīti. Ķelmeņa maize ar avokāto un kafija. Čau, labrīt! Es atkal taisu savu skropstu apdeitu, kā jau esam solī. Parādīšu šodien, kā skropsts izskatās, kad keratīns ir izmazgāts. Nu tā, pievilku drusku tuvāk, lai jūs varat labi redzēt.
Skropstiņas ir kuplas, tāpat, man liekas, vēl kuplākas, jā, garākas. Man ļoti, ļoti, vai joprojām apmierina rezultāts. Ar skropstām var darīt visu, iet piktī, baseinos, krāsot ar ūdens noturīgo skropstu tušu. Vienīgais, ko nedrīkst darīt, ir ņemt nost ar eļu saturēšiem līdzekļiem kosmētiku. Tas ir vienīgais nosacījums, lai būtu efekts pēc iespējas ilgāk, bet vispār kopumā es esmu apmierināta un meitenēm ar taisnām skropstām noteikti iesaku. Vēl tuvāk viņu parādu.